2008. Gadā pasaules skāra globālā krīze. Dažas valstis tā skāra mazāk, dažas vairāk. Sharp and brutal reminder that the economic crisis is far from over. It comes from a corner of Eastern Europe, from Latvia, which is showing the world how desperate the situation has become. With savage 20% budget cuts. Bezdarbs ir tāds stāvoklis ekonomikā, kad kvalificēts un darbspējīgs iedzīvotājs var un vēlas strādāt saskaņā ar piedāvāto algas likmi, bet viņam nav darba. From the European Union. But look at the numbers and they really tell a desperate story. And why Latvia is relevant is because it may be the worst, but other countries are affected. Down 18% the economy in Q1 for the tiny country. It is a country that enjoyed vast and fast economic growth in the good times, overspending budget deficits, and now is contracting like a stone. So the idea is to slash the budget and cut the spending by at least $1 billion. 20% pay cuts for the state sector, 70% cuts in pensions for pensioners who are still at work, and a 10% cut for other pensioners. That is serious fiscal tightening in a country that's already in deep recession. The latest installment, this is what it's designed for. Basically, the International Monetary Fund had said that they would not provide the next tranche of cash unless there were further cutbacks. But that's the sort of money Latvia is hoping to get to put to boost, or at least not to boost, to merely to protect and to prevent the country from going bankrupt. And the significance of it all is that if Latvia goes down, well, then other countries were likely to feel the effect. Bezdarbu mēs šobrīd varam dzirdēt daudz televīzijā, radio, par to var arī lasīt internetā. Pat uz ielām runā par to. Bezdarba dēļ cilvēki aizceļ uz ārzemēm. Gada 2009. Gada laikā Latvijā bezdarba līmenis ir pacēlies no 8,3 līdz šī brīža 13,3%. 10 mēnešu laikā no 90,000 līdz 149,000 bezdarbnieku. Tātad no 2009. Gada janvāra līdz oktobrim bezdarbnieku skaits palielinājies par 59,000 cilvēku. Situācija darba tirgu ir kritiska. Uzņēmēji atlaiž darbiniekus, bet jaunas darbā nepieņem. Paskatīsimies, ko cilvēki par to domā. Kā jūs vērtējat doto bezdarba situāciju valstī? Protams, ka negatīvas vērtē, jo pirmkārt tas jau ļoti bēdīgi arī tas, ka cilvēkiem tagad ir jāmeklē darbs ārpus Latvijas un man ļoti daudz arī paziņas un pašu personīgi ģimene ir skāris tas, ja, ka faktiski tas izjauc arī ģimenes un visu, un ir jābrauc peļņā prom un arī es daudz zinu, kad arī ģimenēm veselām aizbrauc prom. Protams, ka tas posts Latvijai vienkārši. Es domāju, ka tie, kas grib darbu dabūt, tie vēl var. Nav tik reti, manuprāt. Jo, nu, es neuzskatu, ka ir bezcerīgs stāvoklis. Viņš vajag gribēt, nu, mazāk atalgot, vai vairāk atalgot, bet vajag dabūt. Bezdarba līmenis ir paaugstinājies un diezgan kritiski. Man, piemēram, arī grūti kā studentam atrast darbu šobrīd. Vienmēr izvēlās pieredzējušs cilvēks un pat izglītība nav tāpat svarīgākā šobrīd. Nu, nekā man darba nekad nebija un laikām Latvijā nebūs, bet arī braukt uz kaut kurien citur es negribu. Es īsti nezinu, man it kā darbs pagaidām ir, bet nu, cilvēkiem tiem, kā viņiem nav. Jā, man atlaid, teiksim, štāds samazināšanas uzskats, drausmīgi.
cilvēki nav kur strādāt. Bet mazā jāiet kurps un tā tālāk. Es domāju, ka bezdarbs Latvijā ir ļoti augsts līmenis. Visvairāk, es domāju, vietēji tas, kad izskatās, ka tas bezdarba līmenis vēl paaugstināsies, ka tas nav tā galējā robeža, un es domāju, tas ir vispriesmīgākais. Un vispriesmīgākais ir arī tas, ka īstenībā valdība un visi mēdī tieši runā par to, kad pieņem to tā kā normu, ka tas bezdarba līmenis paaugstināsies, nevis viņu mazināt un domāt par to, kā samazināt. Bet tieši tā, ok, viņš augs vēl, tas ir labi. Tas ir vispriekšņīgākais. Tas apmēram tā, ka valdība pieņem paši par sevi. Jā, pašlaik manas domas ir, kad tas tiek uzskatīts par normu. Nu, pirmām kārtām tas varētu teikt, es to nevērtēju nekā, jo tur nav ko vērtēt. Ja reiz par cilvēkiem neviens šeit nerūpējās, tad nekas cits neatliek kā meklēt darbu kaut kur citur. Galu galā savā ziņā ir izveidojies par tāds absurds, ka valsts nodarbinātības aģentūra piedāvā darbu ārzemēs. Ko tur vērtēt? Pati valsts principā no vienas puses kliedz un brēc, kāpēc jūs braucat prom no otras puses. Lūdzu cilvēki, mēs jums piedāvājam darbu, tikai tas ir Anglijā, Īrijā, jebkur citur. Lai saprastu, cik īsti ir bezdarbnieku Latvijā, salīdzināsim to ar iedzīvotāju skaitu. Bezdarbnieku skaits dotajā mirklī ir 149 tūkstoši pēc oficiālās statistikas. Šis skaitlis būtu par 24% vai 36,3 tūkstošiem iedzīvotāju lielāks, ja cilvēki būtu palikuši. Mums veikta aptāve liecina, ka vidēji katrs no mums pazīst 7 cilvēkus, kas dotajā brīdī strādā ārzemēs. Pēdējo 3 gadu laikā Latvija pamatuši tikai 36,3 tūkstoši latviešu. Šajā gadā tie ir 7,3 tūkstoši. Salīdzinot 36,3 tūkstoši latviešu, kas ir izbraukuši strādāt ārzemēs, un 149 tūkstoši, kas šobrīd ir bezdarbnieki Latvijā, sanāk, ka katrs no mums vidēji pazīst 29 bezdarbniekus. Pēdējo 3 gadu statistika ir šausminoša. Tā liecina, ka cilvēki no Latvijas ir izceļojuši arī pirms krīzes sākuma. Piemēram, 2007. Gadā Latvijas iedzīvotāju skaits samazinājās aptuveni par 9400 cilvēkiem. Šajā statistikā nav ierēķināts mirstības dzimstības faktors, kā arī cilvēki, kas veikuši pašnāvības. Šī ir Veselības statistikas un Medicīnas tehnoloģijas aģentūras statistika. Šo 15% pieaugumu speciālisti uzskata par dramatisku un nelabvēlīgu krīzes blakus efektu. Depresijas biežums kļūst lielāks, arvien vairāk ir pesimismi par savu nākotni, par savām spējām šos te pārgalvīgos kredītus atmaksāt. Nu, es domāju, ka arī vispārējā gaisotne, kāda ir no masu mēdījiem nākoša, kas nepārtraukt uzkurina cilvēkiem tā trauksmes sajūtu. Domāju, ka tie vesā virkni faktori, kas nodrošina to, ka cilvēkiem ir vairāk trauksmes par nākotni. Un tais, protams, ka tas ir saistīts ar depresīviem traucējumiem un dažādu neirožu pastiprināšanu. Latvija ir gājusi caur grūtiem un sarežģītiem laikiem. Mūsu tauti ir gan kritusi, gan dzēlusies. Vai šis ir vēl viens pārbaudījums, vai arī pēdējais kraks? Pieskatīsimies mūsu nesenajā pagātnē. Deviņdesmito gadu bezdarba krīze izraisīja reformas saistībā ar PSRS sabrukšanu un Latvijas neatkarības iegūšanu. Un 1990. Gadā Latvija centās iegūt savu neatkarību sakarā ar PSRS ekonomisko krīzi.
Krievija piekrita parakstīt deklarāciju tikai nākošajā gadā, 1991. gada janvārī. Šī paša gada beigās, 25. decembrī, PSRS galēja sabrukt, kad Mihails Gorbačovs atteicās no prezidenta amata. Pēc PSRS sabrukšanas Latvijai bija nesakārtot ekonomika un politika, tāpēc, ka sākumā Latvija bija zem PSRS valdības un tad pēkšņi vairs ne. Sākās haoss kopā ar uzskatu, ka viss, kas ir palicis no PSRS, ir slikts un jāiznīcina. Tā bija provokācija zagšanai. Šīs reformas visstiprāk skāra rūpniecības nozares. Latvija piedzīvoja pirmo krīzi valsts neatkarības atjaunošanas posmā no 1990. Līdz 1992. Gadam. Šajā laikā darbība pārtrauca gandrīz visu nozaru uzņēmumu, kā arī strādājošu zinātnieku un speciālistu skaits, turpat vai 6 reizes. Sajūtas kā agrijos 90. Tieši pēc Krievu aiziešanas. Cilvēki zaudē savus darbus, ēkas ir puspabeigtas. Mēs esam atgriezušies sākumpunktā. Kaspars Virsnītis, BBC 2 raidījumam Newsnights, 2009. gada 20. marts. Šābrīd situāciju mēs varētu salīdzināt ar 90. gadiem. Paskatīsimies, ko cilvēki par to domā. Vai jūs varat šī brīža situāciju salīdzināt ar situāciju 90. gados? Šī brīža situācija? Es nezinu, teikšu, 90. gados, nu, mazliet labāk, tā situācija bija. Kad bija cilvēkiem, bija vismaz vairāk iespējas kaut kur atrast darbu un nopelnīt, teiksim. Nu, grūti tad pateikt, jo man es nezinu, varbūt tajā laikā tik daudz tajā politikā arī neiedziminājos. Un tad jau bija vairāk, tad bija tas pacēlums un likās, ka būs mums tā laimīgā, jā, Latvijas nākotne. Un tad, protams, likās, ka viss notiek un ka uzticējāmies kā politiķiem. Bet, nu, ar gadiem tad, un īpaši jau tagad mēs saprotam, ka, nu, nekas labs nav viss. Latvijas krīzes cēlons ir tas, ka ražošana ir sabrukusi un valsts mērtiecīgi ļaus iznīcināt lauksaimniecību. Taču vainojam esot ne tikai politiķi, bet visa sabiedrība. Tā krīze jau nav tikai augšās, tā krīze, man liekas, lielā mērā ir pašā sabiedrībā. Jānis Strazdiņš, LNT raidījumam 900 sekundes 2009. gada 19. februārī. Kā vienmēr šādās situācijās mēs meklējam kādu, kurš ir atbildīgs. Paskatīsimies, ko cilvēki vaino pie šīs situācijas. Kas jūs saprāt ir vainojums šajā situācijā? Domāju, ka valdība, protams, teiksim, godinās piegrūda naudas parīgas baigas. Tad vienmēr sākās tā bišķi lielā krīze Latvijā. Sīcumā, kas tā domāja, es tev uzskatu. Tērēt šī tādas naudas, kad es uzskatu, ka tomēr liela vaina ir mūsu valdībai. Es domāju, ka mūsu pašu Latvijas valsts valdība. Nu, vainot var šausmīgi daudzus vienmēr visur un par jebko. Pirmām kārtām, manuprāt, nu, tas ir mēs pašākais viedoklis. Vainīgi ir cilvēki paši, jo viņi nedomā. Pirmkārt, cik Latvijā ir sociāli, politiski un dažādi citādi veidā aktīvi cilvēki. Visi prāts valdība, vēl valsts uzīmās. Ar cik daudz paši ir kaut ko mēģinājuši darīt? Vākuši parakstus, iesaistījušies nelāciskajās organizācijās, darījuši ko sabiedriskā aktīvi. Ļoti maz. Līdz ar to situācija ir tāda izvērtojusies. Augsti atalgotos un atbildīgos amatos strādā nekompetenti cilvēki. Nu viens par to nav protestējis un paši tur esam mums ielaiduši. Latvijas valdība 8. novembrī spērs pasaulē jau aprobētu soli, paņemot savā īpašumā banku, otru lielāko komercbanku akciju sabiedrību Pariks banka, kas vērtējums atzinīgi, jo nodrošinās lielāku Latvijas finanšu sistēmas stabilitāti. Latvijas banka 2008. gada 9. novembris. Viedoklis, ka vaina par savu finansiālo labklājību, ir jāuzņemas tikai un vienīgi pašiem. Paradoks ir tāds, ka tie klienti, kas visvairāk tērē ekonomikas uzplaukuma laikos, visvairāk cieš ekonomikas lejupslīdes laikos. Savukārt tie iedzīvotāji, kas ir ievērojuši mērnību savos tēriņos un plānveidīgi veidojuši kaut vai nelielus uzkrājumus, jūtas pārliecinātāki un finansiāli stabilāki. Seb,
pensiju fonda izpilddirektore Dace Brancēna aģentūrai BNS 2009. Gada 18. maijs. Citiem vārdiem sakot, ekonomiskā lejupslīde ir paredzams un neizbēgams process, kas ir atkārtojies gan no 1990. Līdz 1991. Gadam, gan no 2001. Līdz 2002. Gadam. Un cilvēki paši ir pie tā vainīgi, ka nav izveidojuši uzkrājumus atbrīvošanas periodā vai tās augtajos traknajos gados. Kā mēs šeit nonācām? Pirmkārt, iestāšanās Eiropas Savienībā, kas viesa cilvēkiem uzticību un nodrošina ilgtermiņu kredītu bumu. Cilvēki sāka ņemt mājokli kredītus uz 15-30 gadiem. Otkārt, nelaimīgu sagadīšanās dēļ, Lielbritānija un Īrija, kuras piedzīvoja savu celtniecības bumu, atvēra robežas viesstrādniekiem, arī no Latvijas. Cilvēki sāka izbraukt, un strādnieku trūkums Latvijā izraisīja cenu kāpumu celtniecības nozarēs. Treškārt, nekustamā īpašuma cenu celšanās lika daudziem cilvēkiem domāt, ka nav peļama doma nopirkt īpašumu tieši tagad, iekams tas kļūst vēl dārgāks, kas cēla cenas vēl augstāk un vēl ātrāk. Ceturtkārt, savukārt inflācija palielināja pieprasījumu pēc vēl lielākām algām, kas novada pie vēl augstākām cenām. Un tā visu laiku. Tā tas varēja turpināties tik ilgi, kamēr arvien vairāk cilvēki ņēma kredītus un kamēr ārzemju bankas bija gatavas pumpēt Latvijā ārzemju naudu. Pietkārt, taču saprotams, ka tam kaut kad bija jābeidzis, jo aizņemšanās nevar turpināties mūžīgi. Stāsta beigas ir visiem labi zināmas. Latvijas ekonomika nonāca situācijā, kad algu un cenu līmenis bija sasniedzis acīmredzamā, neticamā līmenī. Valsts kontrole secinājas, ka glābjot Pareizes banku no Latvijas ekonomikas uz nezināmu laiku ir izņemti aptuveni 674 miljoni latu, ko valsts var arī neatgūt. Kā min valsts kontrole, ieguldītā summa ir 37% no plānotajiem nodokļu ieņēmumiem 2009. Gada valsts budžetā, ziņo raidījums kā personu. Pamata fakti ir zināmi. Pēc ilgstoša perioda, kur laikā tika noliegts, ka ar ekonomiku kaut kas nav kārtībā, valdība vērsās pie Starptautiskā valūtas fonda, lūdzot ārkārtas aizdevumu – 5 miljardus eiro. Starptautiskais valūtas fonds acīmredzot pretī pieprasīja stabilizācijas plānu, kas ietver virkni stingru pasākumu valsts izdevumu samazināšanai un nodokļu ieņēmumu palielināšanai. Kāpēc valdība lūdz aizdevumu? Pamatiemesls ir valdības nespēja paredzēt dramatisko nodokļu ieņēmumu samazinājumu, kurš bija ekonomikas straujā krituma rezultāts. Šķiet, ka valdība nevarēja aizņemties ar tādu procentu likmi, kādu tā varētu atļauties no starptautiskiem finanšu tirgiem, finanšu krīzes un aizdevēju uzticības trūkuma dēļ. Vēl viens iemesls visticamāk ir nepieciešamība aizsargāt naudas kursu pēc tam, kad Latvijas banka bija iztērējusi būtisku ārzemju valūtas rezervju daļu. Un tad vēl, protams, nacionalizētās Pareizes bankas lieta un nepieciešamība atmaksāt tās sindicēto aizņēmumu – 1 miljardu eiro. Ja vēl kādas bankas iekulsies nepatikšanās, valstī būs vajadzīga nauda, lai arī tām palīdzētu. Vjačeslavs Dombrovskis, politika.lv, 2008. Gada, 18. Decembris. Kā mēs varējām izvairīties no krīzes? Pirmkārt, 2006. un 2007. Gada kredītu orģiju nedrīkstēja pieļaut. Kādam bija jāiegrož acīmredzami pārgalīgā kreditēšana? Šis kāds bija Finanšu un kapitāla tirgus komisija, kuru, kā redzams, nepildīja savus pienākumus. Otrkārt, algu straujo pieaugumu varēja mazināt, ievedot viesstrādniekus no valstīm ārpus Eiropas Savienības. Taču Latvijas politikas ksenofobiskā daba šo iespēju bloķēja. Kurš pie tā ir vainojams, ja ne mēs paši? Treškārt, kompetentāka valdība būtu apvērus, ka kredītu orģijas uzpūstēs ekonomikas pieaugums, pēc būtības ir diezgan iluzors un pārējošs. Apdomīga valdība šāda veida tēriņiem ieviestu griestus un investētu rezervēs, kuras varētu izmantot, lai mīkstinātu smago triecienu, kas sekotu, kad pienāk torģijas neizbēgamais gals.
Aigara Kaujiša valdība nedarīja pilnīgi neko nominētā. Ceturkārt, jājautā, cik daudz no mūsu neskaitāmiem ekonomistiem un ekspertiem cēla trauksmu, kad risinājās šie notikumi. Daži, bet viņi bija uz vienas rokas pirkstiem saskatā. Piekārt, daudz no tā dēvētajiem ekspertiem darīja tieši pretējo. Skandēja, ka Latvija ir citādu, un tā panāks pārējo Eiropu 15 gadu laikā. Nav šaubu, ka šie viedokļi pielēja eļu mūsu mugunī. Gan valdības, gan ierindas iedzīvotāju prātos. Šogad vidējais bezdarba līmenis varētu būt 16 līdz 17% robežās, un tādā pat līmenī saglabāsies 2010. Gadā, prognozēts ekonomikas ministrijas sagatavotajā informatīvajā ziņojumā, ar kuru pirmdien, 19. Oktobrī, iepazinās valdības komiteja. Eksperti nākamgad prognozē būtisku ekonomikas kritumu, strauju bezdarba pieaugumu un inflācijas samazināšanos. Bet kādas prognozes ir pašiem iedzīvotājiem? Klausamies! Kāds būtu jūsu prognozes nākotnē? Nu, godīgi sakot, es neko nevaru prognozēt, tāpēc, ka mēs būtīsāk mēs tādās krustulēs stāvam, vai katrā gadījumā pozitīvs tās. Es ceru, ka mēs iziesim šīs situācijas un vispas kārtību. Bet tādas prognozes nav, jo es tagad beidzu 12. Klasi un zinu, ka nākamā gada es nekur nevaru iet mācīties, bet nu, bez mācas, jā. Kas būs tā, kas es nezinu. Diemžēl, man liekas, ka mums visiem jābrauk. Būs grūti, bet ceru, ka būs labi. Nu, negribētos gan tā apgalvot, bet manuprāt, visai smagas un, teiksim, tā gauži mēlēs. Tur, ko var prognozēt? Visi, kam ir kaut kāds potenciāls, dodas prom. Atpakaļ diez vai kāds atgriezīsies, kas šeit paldies. Praktiski nekas. Ja vienīgais nenotiek šitais mistiskais kaut kāds valsts pārņemšana, mēs aiziem Zviedrijai, vēl dzirkantu, varbūt tad kaut ko sakārtos, sakot par sociālo sfēru, izglītību, visu pārēju. Tikai tad ir pamats, kaut kas var attīstīties, šobrīd attīstību nevajag. Daudzi domā, daudzi nē. Daudzi brauc prom, citi paliek. Cerot, ka Latvija tomēr reiz celsies, un kā kārtējo reizi uzplauks. Mēs arī tā ceram.
pēdējo 3 gadu laikā Latvija pamatuši. Stop! Tu mikrofonu varbūt vēl zemāk nolies, ja ko vispār? Pēdējo 3 gadu laikā Latvija pamatuši tikai 36,3 tūkstoši latviešu. Beidz rēkt! Labi, vīs! 36,3 Pats p***! Pēdējo 3 gadu laikā Latvija pamatuši tikai 36,3 tūkstoši. Nu, bļēni, pēc to ģīvi rādīt, ej, Un runā skaļi neaizmirst. Kā mēs šeit nonācām? Iestāšanās Eiropas Savienībā viesa uzticība. Cilvēki sāka ņemt bezpermiņa kredītus un tām līdzīgas Kā mēs šeit nonācām? Iestāšanās Eiropas Savienībā mums viesa uzticība. Cilvēki sāka ņemt kredītus uz 15-20 gadiem par mājokļiem. Tagad Kā mēs šeit nonācām? Iestāšanās Eiropas Savienībā viesa uzticība. Cilvēki sāka ņemt kredītus uz 15-30 gadiem priekš saviem mājokļiem. Tālāk es neatceros. Davai. Jā, tu man nepīpēji virsū, bļāvi. Jā, arī. Tālāk bija viss sagadīšanās dēļ, Lielbritānija un Īrija, kuras tobrīd pašas piedzīvoja celtniecības bumu, atvēra robežas viestrādniekiem, arī no Latvijas. Latviešu izbraukšana no Latvijas... Varēt šodien pateikt mazu bikini? Davai, pilvējam! Jā, un tik skaļu leveli man nevēl. Tas neies. Neies sauri tik ļoti. Savukārt, tu izskaties veids gopņika. Treškārt, nekustamā īpašuma cenu celšanās lika tev... Vaidē. Treškārt, nekustamā cenu... Nevien. Treškārt, nekustamā īpašuma cenu celšanās lika daudziem cilvēkiem domāt, ka nav peļama doma šobrīd nopirkt īmani jāsāk no sākuma. Bīši par to mikrofonu, netur tik to. Tad tev par tālu, tad tev par to. Tas ir šitais mazās teikums to. Iedoklis, ka vaina par pīdanču laplāju jauzmanis tikai vienīgi pašiem. Ej! Tu paskatīties vajag. Citiem vārdiem sakot, globālā krīze vai lejupslīde ir paredzams un neizbēgams process, kas ir atkārtojies gan no 1990. Līdz 1991. Gan no 2001. Līdz 2002. Un cilvēki ir paši pie vainas tam, ka nav izveidojuši uzkrājumus atdusas periodā. Jā. Nu kas tas pastāv atdusas periodā? 90. Gadu bezdarba krīze izraisīja Nu kā b***? Ekonomiskā lejupslīde ir paredzams un neizbēgams process, kas ir atkārtojies gan no 1990. Gada gan no 2001. Līdz 2002. Gada Nopilnē, jā? Jā!